Sakiet, lūdzu, Jāni, kāda ir situācija Latvijā ar atkritumiem? Ja mēs tā tīri statistiski skatāmies Eiropā, tad Latvija varētu teikt, mēs esam atkal pēdējā vietā. Tikai no tāda viedokļa labā ziņā, ka viena no vismazāk radītie atkritumi uz vienu iedzīvotāju. Latvijā tie ir kaut kādi 430 kg uz vienu iedzīvotāju. Vai Latvijas lielākie uzņēmumi pašvaldības kaut kā rīcinās ar šo, kā viņi mēģina ierobežot atkritumu daudzumu? Pirmkārt, tas, ka pašvaldība ir atbildīga par atkritumu apsaimniekošanu savā teritorijā. Otrkārt, teiksim, tas visā Latvijā mums ir 10 atkritumu apsaimniekošanas reģioni, kur ir, tad ir šie pašvaldības uzņēmumi, šie poligoni, šie atkritumu koncentrācijas veidi katrā no šiem reģioniem, kur tad ir šie pašvaldības tieši rūpējās par to, lai šie atkritumi tiktu pareizi pieņemti, apstrādāti uz vietas poligonā, un paralēli, teiksim, arī pašvaldība rūpējās par, gan par dalīto atkritumu savākšanu savā reģionā, gan, teiksim, arī par pašu atkritumu konkursu izsludināšanu un līdz ar to visu atkritumu apsaimniekošanu reģionā. Globāli, kā Latvija izskatās Eiropā atkritumu šķirošanu ziņā? Ja mēs pastītās statistiku, tad 15. Gadā mēs izstējāmies pavisam briesmīgi, ka mēs bijām pašā apakšā, teiksim, stabiņiem, kur tiek šķirots atkritumu, tad šobrīd mums tā situācija krasi uzlabojusies, sākot ar to, ka Getliņa poligonā ir uzstādīta sadzīves atkritumu šķirošanas līnija, kas principā jau mehāniski šķiro pusi no visiem Latvijas sadzīves atkritumiem, un līdz ar to tas ar vienu, teiksim, kaut vai sīkumu vienas rūpnīcas atvēršam, mēs esam pacēlušos stipri augstāk jau visā statistikā, bet paralēli šādas rūpnīcas tiek atvērtas dažādos Latvijas reģionos, līdz ar to, ar katru gadu, teiksim, šī atkrituma, kas tiek apglabāta poligonos, kļūst aizvien mazāk. Ingmar, tavs novērojums kā dabas draugam, jo tu pietiekošu laiku daudz arī pavadi esot dabā. Vai mums ir šī problēma tik sāpīga? Ja mums viņi te cenšās tik laikam kāds norādīt? Problēma neapšaubāmi ir. Bet es varu teikt to, ka pilnīgi noteikti Latvija ir palikusi tīrāka, jo diezgan daudzu gadu laikā šajās pašās pavasara lielajās talkās ir izgrābts no mežiem tas vēsturiskais atkritumu daudzums, vai ne, kas bija varbūt radies tur 90. Gados, varbūt 2000. Pašā sākumā, ja, kad bija šis milzu kaudzis, tagad ir tādu milzu kaudžu, un tik ļoti piemētātu to grāmalu vairs nav, un tagad praktiski ejot, tu var apstāties ceļmalā, ja, ja palaimies ieraudzīt pudeli, nepalaimies, es neieraudzīs iemest. Ja? Ir vēl tās pudeles. Bet tas nav vairs tik traki, kā bija iepriekš. Runājot par jūru, es domāju, ka sen jau bija laiks apgūt jaunās tehnoloģijas. Ir dažādas iekārtas, ar kurām var jūras krastu ķemmēt? Tīrīt, jā. Izsijāt šīs smiltis, vai ne? Jā, izsijāt šīs smiltis būtībā, jā, un sagatavot šo pludmali, jo tur, kur būs daudz cilvēku, tur vienmēr būs tie atkritumi. Tur tā var būt vienalga, tā var būt Francijas, Spānija, Maroka, tā vienalga kur, jā. Tie ir kaut kādi pudeļu korķi, tie ir kaut kādi šie sīkie, kaut vai buņģiņai, tā ļipiņa, ko norāda. Un tie ir tādi, ko tā tu nesalasīsi, bet praktiski tie arī ir, viņi var būt traumatiski, un viņi arī ir lielā daudzumā, ja? Tā kā es domāju, ka te runa arī par šo te, par infrastruktūru, par to, par tā tehnoloģijām, ko mēs šobrīd varētu arī šajās te, krasta pašvaldībās, ja, teiksim, nav jau vienai pašvaldībai jānest tas sloks un jāpērk šādi iekārti. Ja, tās varbūt ir vairākas pašvaldības kopā un varbūt pāris reizes sezonā izsēt, jo tur nav vainīgi tikai mūsu cilvēki. Tur tikpat labi to var atnest arī jūra, un jūra arī pilna ar dažādiem atkritumiem, tikpat labi tie var būt izpeldējuši pa Daugavu un nonākuši krastā. Ja? Jā. Tā kā praktiski tikai teikt, ka atpūtnieki jūrmalā piemēslo, ka tas tikai viņu darbs, to arī nevarētu. Šobrīd runa ir par šo depozītu sistēmas ieviešanu. Šeit jau dzirdējām, ka principā... Ko tu domā par viņu? Es esmu ļoti piesardzīgs. Kāpēc? Vienmēr esmu ļoti piesardzīgs. Man šādos gadījumos vienmēr, un es jau pie šī galda derējās vairāk kārt jautājus, man nav vēl pilnas skaidrības, cik tas viss maksās mums.
Tas maksās dārgāk. Tas maksās stipri dārgāk. Mēs esam gatavi maksāt dārgāk, lai būtu ilgāks vēl. Un te ir tas stāsts par to, vai tiešām to sabiedrība ir gatava maksāt vairāk, vai nav gatava maksāt vairāk. Ja? Tad, kad būs tas rēķins par to atkritumu konteineru izvešanu pieaudzis krietni, vai ne? Tāpēc, ka šajā atkrituma masā vairs nebūs tā peta, ko atkritumu šķirošanas līnijā var nošķirot. Un uz kā vispār tā atkritumu šķirošanas līnija, kur pat rādīja balstās, ja, ka tur nošķiro to, kas ir manta, ko tu var pārdot. Ja. Tā kā tur getliņos teiksim, šī šķirošanas līnija stāvēs dīkā, netiks atšķirot vēl arī dažādi citi atkritumi, ja? Nu, tad kādam par to viss būs jāmaksā. Un, ja man šobrīd vidas ministrija saka, ka viss būs OK, man atliek viņiem ticēt, es viņiem ticu un saku uz priekšu. Mm-hmm. Bet tā man piesardzība, viņi tomēr kaut kur iekšēji paliek. Labi. Aju? Nu, es jau vispār šīs te atkritumu mētāšanas pa labu un pa kreisi nesaprotu, jo man ir vienmēr bijis tā. Mana mamma man mācīja visu savus lietiņus pēc sevis novākt. To darīja manas meitas un to dara arī mani mazbērni. Kaut arī viņi, teiksim, no bērnības, jau no ļoti maziem laikiem vienmēr ir bijis pacel, izmet, nedrīkst, zālīt vai tā. Un īstenībā, ja bērnībā tas arī tiek pateicis un to dara, tad tur vispār nav jautājumu. Mm-hmm. Tur nav jautājumu. Es nekad neesmu redzējis, ka man mazbērni kaut kur izmest kādu papīru, piemēram. Un ja drīkst, vēl jau nav stāsts par to, kā tie atkritumi tiek apsaimniekoti. Vēl otrs stāsts ir, kā tos atkritumus vispār neradīt. Nu, jā, par to ir arī stāsts. Katra desas šķēlīte ir ievalcēta iekšā baigā plasmas klucī. Mm-hmm. Tu atbalsti to, ka tagad no 2020 aizmirst gadu. Izskat no galvas, atvainojos, Eiropas Savienība noteikusi, ka jāsamazina plasmas maisiņu. Nu, Latvija jau bija šajā ziņā absolūtie pirmrindnieki. Ja? Mēs esam pirmrindnieki tajā visā. Ja? Gan pastieties, kādi tie plāni, tie maisiņi, ko tu bez maksas saņem, teiksim, Rimčikā. Ja? Kāpēc viņi ir tik plāni, ka tev reizēm tu viņu nezini, kā, ko ar viņu darīt? Tāpēc, ka šis te dabas resursu nodoklis par šiem maisiņiem Latvijā ir diezgan krietnis. Un neviens vairs maisiņus tā vēl tev pakaļ nemētā. Ja? Mm. Bet nu, ja mēs paskatāmies, lai man piedod, bet ar laikam vairs latviešiem nepiedara, pūre, ja? Pūre saldumi. Ja? Nu, kad tu pēc kaut kādas tās konfektītes, un tev ir tāda liela kasta, un tā taisa to milzīgo papīru, kā saka, to blāķi vaļā, un tad tur ir milzīgs plastmasas tāda brete, ja? Ar četrām tur bumbiņām iekšā. Ja? Nu, es sen ignorēju šo te saldumu ražotāju, jo man vienkārši tas šķiet absolūti nepraktiski un dabai kaitīgi. Mhm. Jautājums, kādas plasmas ir, jo bio plasmas un tā tālāk, nu viņas ir. Jā. Viņas ir dažādas. Akurāti. Šī nu ir tā, jā. Nezinu. Jā. Edgar, nu, tavs doms arī kā patērētājiem. Man jau priecēja tas, ka reizi mēnesī tā kompānija, kas veda atkritumus, mums ir arī divas somas, var stiklu atsevišķi un papīru plastmas atsevišķi. Un man šeit tas ir pozitīvi, un jo vairāk tādu iespēju būtu, jo kāpēc gan, lai viņus jau nesašķirot, un tas patiesībā ir bet bezmaksas, ļoti, bet, kāpēc, lai to bet, neizdarītu bet jau, visur, jau pašā sākumā. Nav. Mm. Bet tas, ka cilvēki bieži vien nomet tur, kur ir brīva vieta, to atkritumu, jo mēs dzīvojam netālu no viena ātrās ēdināšanas iestādes, un tad var redzēt, ka tajā ceļā no tās iestādes līdz mūsu mājām arī viss ir apēsts, un tad pie vārtiem arī viss tiek nomests, teiksim. Un tad ir diezgan bieži ir jāvāc un jāliek tad savā konteinerā, un vienbrīdī mums konteiners stāvēja ļoti tuvu žogam, bet nu, tad kāds cilvēks sāk braukt un vest savus atkritumus, nu tā garām braucot, piebrauc, redzēja, ka stāv konteiners un tagad to konteineru nolikām dziļāk dārzā. Bet dažreiz man tā izjūta ir, ka es būtu mieru nolikt kādu vietējas nozīmes tādu atkritumu tvertni, lai vismaz tie, kas nāk, nu, var iemest, lai nav jāmet zemē. Bet tas arī ir man šķiet atkarīgs gan no audzināšanas, gan no varbūt no tādas iekšējas ētikas par to. Un vēl ir arī vēl viena lieta, ka mums ļoti daudzās vietās nemazam nav, kur izmest atkritumus. Kur vajadzētu būt. Urnas, jā, atkritumu urnas, jā, publiskās. Sapratu. Ļoti daudzās vietās, citreiz ir tā, tu, a, kur? Nu, nekur. Nu, tad somā kabatā, nu, līdz kamēr tu atrod. Bet ziniet, tas jautājums kādreiz bija par to, kāpēc nav ceļmalās. Jā, nu, tas ir būt, nu, cilvēki nemestu grāvī, ja būtu ceļmalā, teiksim, konteiners. Jā. Tie konteineri piepildījās mērķa ķātrumā.
Jo cilvēki saprata, o, tur braucot garām var savu maisu, ja? Jā. Kāpēc man jāņem ir pie mājas konteineris jāliek? Es uz darbu braucot, piestāju un visu to labumu iekšā. Un tas bija tiešām šie konteineri piepildījās no šiem negodīgajiem, kā saka, saimniekiem, piepildījās tādā ātrumā, ka Latvijas valsts ceļi ir pateica, ka nu, kas mēs tādi. Jā, tā apziņa nav izaugusi vēl. Tam mums vēl jāaugs.